Eri, kur tev šobrīd ir mājas? Neba mašīnā. Zini, laikam visvairāk izskatās, ka tieši mašīnā. Nu, jautra dzīve, jautra. Dzīve uz riteņiem, tā par sevi saka jaunietis no Rēzeknes Ēriks Zeps. Ērikam ir 22 gadi, studē mūzikas akadēmijā etnomuzikoloģiju. Kad Ēriks devās uz Rīgu, mājās palicēja teica tā, par šo puisi mēs vēl noteikti dzirdēsim, un tā arī noticis jau 2013. Gadā, vispārējo dziesmandēju svētku noslēgumu koncertā, Ēriks kopā ar Pūtēju orķestri dziedājas solo. Pirmā reize, kad es dziedāju uz lielās skatuves Pūtēju orķestriem, un tad es atceros, uznācu un sāka trīcēt kāju. Nu, kāja notrīcēja visu dziesmu, bet toties viss pārējais ķermenis bija mierīgs un savākts, jo viss bija aizgājis uz kāju. Nu, kāju paldies Dievam neredzēju. Arī šogad skola jaunatnes dziesmu deju svētkos Ēriku varēja redzēt uz lielās skatuves. Arī nu pat aizvadītajā Baltikas diškoncertā Rēzeknes novadā Ēriks bija viens no vadītājiem. Skatuve jau ir narkotika. Nu, es esmu ar to aplipis ļoti, ļoti un... Nu, fantastiskas tās sajūtas ir. Es negribētu būt kaut kur citur kā ne uz skatuves. Ērika skolotāja, draugi un paziņas atzīst, ka jaunieša panākumi ir likumsakarība, kas nepārsteidz, bet vien priecē. Zinot Ēriku, es jau sen zināju, ka viņš dzīvē tālu, tiks jau viņš ļoti talentīgs puisis, un tāpēc man īsti pat tas nepārsteidz, man tas liekas pašsaprotami. Viņš ir ar iniciatīvu lielu, un man liekas, viņa vislabākā, īpašība ir tāda, kad viņš prata un prot plānot savu laiku, kā neviens jaunietis viņa vecumā to līdz šim es nebiju redzējis, ka tā darītu. Īsi pēc Baltikas diškoncerta Ēriks kopā ar savu postfolkloras grupu Rikši gatavojas koncertam. Līst lietus, tāpēc Zane piefēno savu instrumentu bubinu, lai tas neatskaņojas. Jaunieši ir enerģijas pilni, neraugoties, ka pēc šī koncerta ir vēl viens un nākamajā dienā mēģinājums. Esam laikam pieraduši pie tā visa, pie tā skriešanas un darīšanas, tas laikam arī dod to spēku. Vītu te čerdzes un man daudz. Kā Iļa Ērikam nav zvēgļu slimību, viši sakāpes galvā pa lielām skatuvēm tur tagad. Kā nav? Saki, kā ir! Saki, kā ir! Nemelošu! Drauzīgi pasmejoties jaunieši kāpj uz skatuves, lai ar savu enerģiju priecētu klausītājus. Lai gan Ērikam šobrīd darbu un pienākumu ir daudz, viņa prioritāte paliek nemainīga – postfolkloras grupa Rīkši, kuri šobrīd gatavojas savu otrā albuma prezentācijai, kas notiks janvārī. Skaista, skaista tei meitiņa, kura rūzis laista. Skaista, skaista tei meitiņa.